Re, viss ēters ir te! Lidlaukā spilve šodien tika demonstrēta Latvijas samierļoto spēju ātri nogādāt uguns atbalstu Latvijā, lai nepieciešamības gadījumā atbalstītu Nacionālos bruņotos spēkus. Par ASV speciālo operāciju gaisa kuģi un raķešu artilērijas sistēmu plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Lidlaukā spilve nosēžās gaisa kuģis MC-130 komando 2. Lidlauks izvēlēts apzināti, tas ir īs un ar sliktu segumu. Tādā veidā tiek demonstrēts lidaparātas spējas. Šeitam izdodas apstāties vien ar 300 metru garu bremzēšanas ceļu. ASV speciālo operāciju spēka saka, lidaparātas spēja pacelties un nolaisties arī uz šosejām un grandsceļiem. Šodienas mērķis ir parādīt sabiedroto spēju Latvijā ātri nogādāt uguns atbalstu. Praktiski lidaparāts spēja lidot ļoti tuvu zemes virsmai, saka ļoti tuvu, tāpēc, ka tie var būt no 20 metriem un pat zemāk. Spriedze jau pasaulē un reģionāli nepaliek mazāk. Un mums ir vienmēr bijuši jautājumi gan no skeptiķiem, gan arī no mums par to, kāda veida un cik ātri mums var tikt sniegt palīdzība krīzes gadījumā. Lidaparāts nav tukšs. Tajā atrodas augstas mobilitātes raķešu artilērijas sistēma HIMARS. Tā īpaša, jo uzreiz pēc izbraukšanas no lidmašīnas ir gatava raidīt raķeti. Sistēma pirms izbraukšanas ārā no lidaparāta jau ir gatava veikt triecienu pa mērķi, nav nepieciešams pozicionēšanas datu atjaunošana izbraukšot šeit ārā nepazīstamā vietā. Ilgākais process esot to atbrīvot no stiprinājumiem lidmašīnā. Kad sistēma izšauj, to pārlādēt var vien 5 minūšu laikā. Aizsardzības ministrs norāda, reizē ar sabiedroto ātrā atbalsta demonstrēšanu šodien tiek parādīts sistēma, kādu vēlas iegādāties priekš pašu bruņotajiem spēkiem. Šīs raķešu iekārtas ir tās, kas ir plānotas bruņoto spēku attīstības plānos. Tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Mēs esam tam nobrieduši, mēs esam tam gatavi. Un pašlaik mums tiešām norisinās sarunas par to, kā mēs šo projektu ar ASV kopā varam īstenot. Sistēma pēc kārtas var izšaut 6 raķetes. Atšķirībā no raķetes to iespējams raidīt pret mērķi no 70 līdz 500 km tālumam. Dāvids Frenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.